Braša dziedāšana un dejošana daudz stundu garumā un tukšs vēders vismaz garajā mēģinājuma procesā nav savienojamas lietas. Lai tiktu pie pusdienām, dalībniekiem šodien nācās stāvēt rindā stundu, daudziem gandrīz divas. Garās rindas pēc ēdienu un produkti, kurus ienest aizliegts, tie ir organizatoriskie sarežģījumi, kas apgrūtina dziedātājus un dejotājus visvairāk. Par to, ko dalībnieki drīkst ienest svētku teritorijā, vairāk stāsta Aleksandra Straume. Deju svētku mēģinājumā Daugavas stadionā pie teritorijas ieejas visvairāk redzamas izmestas ūdens pudeles. Par to, kādi ir aizliegtie produkti, no svētku rīkotājiem informācija bija. Un kaut arī šis temats ir īpaši aktuāls sociālajos tīklos, dalībnieki atzīst. Sarakstu ar to, ko var un ko nevar ienest, viņi ir zinājuši. Un ja kaut kas tiek izmests, tas somā atstāts nejauši. Tikko ienāca iekšā, man bija vakardienas pudele aizmirst izņemt, pilnīgi neattaistīt. Atstāja tikko pie vārtiem. Žēl. Tas tā aizmirst, ka ir iekšā? Aizmirst tiešām, kad, nu, man neko, kā ir, tā ir. Mēs Ūsiņš dejojām pēdējās dienas arēnā Rīga, tur mums gan bija jautri. Tur viss kaut ko ņēma nost, piemēram, rosolus un pamatēdienas nedrīkst tā ienest. Dalībniekiem teritorijā atļauts ienest produktus, kur nebojājas – riekstus, cepumus, batoniņus, kā arī specializēto pārtiku, ja tas ir nepieciešams, un tukšas ūdens pudeles. Sviestmaizes, salātiņi, cita veida teiksim, produkti, par kuriem ir šis lielais sašutums. Vispirms gribas atzīmēt, ka nevienos svētkos šādas produktu grupas nekad netika atļautas. Tas galvenokārt. Galvenokārt ir saistīts tikai un vienīgi ar veselības riskiem. Teritorijā ēdienu uzglabāšanas vietas nav pieejams, tāpēc ienestais ēdiens var ātri sabojāties. Dalībniekiem ir ierīkots ēdināšanas zonas, pie tām gan ir jāstāv pat stundu garā rindā. Esam jau arī ietestējuši, iemēģinājuši arī vietējo virtuvi. Pusdienas ļoti garšīgas īstenībā bija. Pārsteidzoši garšīgas. Mēģinājuma laikā satiekam arī dalībniekus, kur teritorijā ienesuši savus krēslus. Tas, tāpat kā lietussargi, ir atļauts. Pārbaudī, ko mēs ienesam, mēs esam tādi nu, ļoti uzmanīti no organizatora puses, bet nu, jā, mēs teicām, ka mēs nākam savu krēslu un mums ir gari mēģinājumi un jāapsēžās. Svētku rīkotāji gan piebilst, ka šā gada noteikumi gan nav nekas jauns, un tādi ar mazām niansēm bijuši arī iepriekšējos svētkos. Aleksandra Straume, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.